Šobrīd bez 10:08 turpināsim ar vienu no aktualitātēm. Saeimas budžeta un finanšu komisija turpinās gatavot nākamā gada valsts budžeta likuma projektu galīgiem lasījumam. Tas Saeimā paredzēts jau pēc pāris dienām, ceturtdienā. Kā jau ziņots budžetā 24. gadam par galvenajām prioritātēm nosauktas iekšējā un ārējā drošība, izglītība un arī veselība. Šorīt plašāk pievērsīsimies tieši veselības jomai un uz sarunu esam aicinājuši nozares ministru Hosamu Abumeri. Labrīt! Labrīt! Tā kā pirms Ziemassvētkiem mēs vairāk runājam par labdarību un par ziedošanu, es ar šo aspektu tomēr gribēju iesākt. Mēs pirms neilga laika runājam ar Rūtu Dimantu, Ziedot LV vadītāju, un viņa uzsvēra, ka ir milzīgs izaicinājums Latvijas iedzīvotājiem noskaidrot diagnozi, apmaksāt ārstēšanu, tikt pie tiem bieži vien pamatpakalpojumiem. Šogad būtībā, kad kvotas daudz kur beigušās, daudz pat nesaņem šo pamat aprūpi. Ziedotāji arī lūdzot apmaksāt gan operācijas, gan izmeklējumus, gan zāles, un būtībā, kā viņas teica, ziedošanai nebūtu jālāpa budžeta caurumi, bet jāpalīdz sabiedrībai dzīvot labāk nekā mēs no nodokļiem varam nodrošināt. Es gribēju vaicāt, kāpēc Latvijā ar visu lielo un vēl pieaugošo veselības budžetu tomēr mēs esam pie situācijas, kad pamatvajadzības neizdodas, varbūt arī neizdosies nosekt? Tāpēc mēs esam, diemžēl, jau ilgstoši nesaņēmam veselības aprūpe pietiekoši finansējums. Tāpēc mēs esam, kur mēs esam. Un, es dažas dienas atpakaļ biju Briselē uz Eiropas Savienības ministru tikšanās un runāju ar kolēģiem, īpaši ar Igauniju un ar Lietuvu. Es saprotu, ka viņi arī cīnīsies nākotni par papildus finansējumu, bet viņam jau šobrīd ab valsti ir vairāk nekā Latvijas. Tā kā Igaunijā 2,2 miljārdi, kamēr Latvija 1,9 un Igaunija ir mazāk iedzīvotāji, Lietuva ap 3,5 miljārdu un viņi ir ap 2,8 miljonu iedzīvotāji. Tas nozīmē, var redzēt, salīdzināt, ka mums apmēram ir 1,9 miljonu vai 2 miljoni iedzīvotāji ar mazāk nekā 2 miljārdu budžetu. Līdz ar to mums jādara visu nākamā periodā, katru gadu, lai turpinātu būtu tādu nozīmīgu finansējums veselības aprūpe. Vai tas, ko šobrīd šie skaitļi parāda un beigās tā deklarācija, ka tā ir prioritāte, es saprotu, ka arī skaitļi, ne tikai deklarācija to apliecina, izdosies to nenosakt to vajadzību plašu, to spektru sašaurināt un, respektīvi, to piekļūstamību un pakalpojumus palielināt iedzīvotāji? Protams, tas palīdzēs pakāpeniski, lai kā cilvēki var tikt ātrāk, piemēram, uz izmeklējumu nedaudz, ātrāk uz slimnīcu, ja vajag. Mums nav problēma ar to akūtu, paldies Dievam, ar to uzņemšanu un to ar akūtu ārstēšanu. Mums vairāk ir problēma ar to, ka cilvēki, piemēram, saslimt un netik laicīgi pie izmeklējums. Ja, piemēram, ārzemes ir apmēram, atkarīgi no specialitāte, 2 nedēļas vai mēnesis vai pusotru mēnesi, mums ir Latvijā 2, 3, 4, 5 un 6 mēnesi. Mums arī ir vēl viena liela problēma, ka mums ir mazāk, vai arī specialisti vai mediki personāli ir mazāk. Mēs varam palielināt arī 2 reizes varbūt budžetu, lai samazinātu rindas, bet rindas netik samazināt būtiski, kā mēs gribēsim. Jo mums trūkst arī personālu, līdz ar to mums arī jāstrādā katru budžeta, lai būtu normāli atalgojumi ārstiem. Bet budžetā nevar ieplānot to, ka būs jauni speciālisti, vai ne? To var tikai veicinošo šo motivācijas daļu. Tas ir motivācija, tas ir veicināšana, un tas arī ir jauni ārsti iesaisti, tas ir rezidenti, kuri beigs, piemēram, specialitāti nebrauks uz ārzemes, jo projām daļa no viņiem uzreiz pēc izglītības beigšanas braukšu uz ārzemēm, tad tā atalgojuma ar darba vīdē, ar normālu sistēmā, ar sakārtota sistēmā, konkrēti speciālists palika Latvijā, nebrauks uz ārzemēm. Ir kaut kāda puslīdz garantija par nākamo gadu, kā arī budžeta palielinājums, kaut ko no šī visi jūs minētā palīdzēs? Tur ir daudz, tur mums ir nākamā gada 75 miljonu eiro aiziet tikai atalgojumu. Tad no 275, kas ir paredzēti, no 1. janvāra 75 miljonu eiro iet tieši mediku. Tad ārst vairāk nekā 200 eiro papildus būs, māsiņā ap 85 eiro, paliek personāla 65 eiro un arī citi, kur arī palīdz visi mediki, ir ap 40 eiro. Jā. Tas ir viena pozīcija tikai. Protams, mums ir arī jādomā arī par pacientiem, un šeit ir ļoti svarīgs jautājums par to, ko Dimanta kundze runāja, piemēram, ka ik pa laikām vajadzētu paprasīt ziedojumu par medikamentiem. Līdz ar to arī jau mēs revidējam to
kompensējuma sarakstu. Jau es arī strādāju, jo jūs atceraties, pirmajā reize bija pie jums šeit runāju par zāles samazināšanu. Mēs jau iesniedzām ziņojums, kā mēs varam samazināt medikamentu cenu Latvijā. Viņš šobrīd ir saskanošanā. Un es ceru, ka šogad viena no valdības sēdes, vai tas ir 12. vai tas ir 19. atkarīgi no saskanošanā, ka viņš būtu uz ministra kabinetu. Un tas ir plāns, kā mēs varam iet uz to, ka nākamā gada otrā puse, es ceru, ka Latvijas iedzīvotāji var pirkt medikamenti ar mazāku cenu. Atgādiniet to modeli. Tas nozīmētu mainīt šo uzcenojumu kārtību, kādu tā tiek piemērots vairāk tirzniecībā? Tas ir uzcenojuma kārtība mainīšanas, tas ir griezt, lai nevar nopelnīt vairāk, un tas arī ir pieejamības, jo mēs arī gribējam, lai gan ražotāji, lieltirgotāji, aptiekas, lai būtu kaut kāda sistēma vienota, ko mēs tik izveidot, patreiz ir tā kā fragmentēt, ka pacienti var uzzināt konkrētu medikamentu, kura aptieka viņš ir, kāds viņš būs, kāda cena un tā tālāk. Uz to mēs ejam. Protams, tas ir tikai mēs varam izdarīt un realizēt kopā ar nozare. Un patreiz nozare nāk pretī. No sākuma bija tāds netika varbūt labas attiecības, bet nozare tiešām nāk pretī, jo Latvijas iedzīvotāji tomēr ir patrioti, un esmu laimīgi par to, ka mēs sākam domāt viens par otram. Un tas ir ļoti svarīgi. Un man ļoti svarīgi arī gribēju runāt, varbūt izmantot situāciju, ka esmu arī pie jums un pateikt, ka Latvijā ir ļoti svarīgi stiprināt primāra aprūpi. Tātad ģimenes ārsta institūcija ir nepieciešama stiprināt Latvijā. Jo, ja būtu normālā primāra aprūpe, tad mums nebūtu tik daudz cilvēku slimnīcas, nebūtu tik daudz cilvēku tik diagnozēt, piemēram, vēlāk. Līdz ar to ir nepieciešama vairāk finansējumu ģimenes ārstiem, atbalsts ģimenes ārstiem un sakārtot ar to sistēmu, lai viņš pāriet no birokratiskai sistēma, kur jāatskaita par katru darbību uz NVD ar taloniem un tērēt pusi savu darbu dienu tikai ar papīriem. Par ģimenes ārstiem arī labprāt turpinātu. Ir izskanējis, ka no 1. janvāra viņi varētu strādāt 4 valsts apmaksātas darba dienas un 5. tad noteikti par maksu. Jūsuprāt, tas būtu pieņemam un kā tikt galā ar šo situāciju? Nē, tas nav pieņemam un tas, es domāju, ka no ministrijas puse nedrīkst būtu, jo mēs gribam, lai ģimenes ārsts būs vairāk pieejamāk. Ne otrādi, lai būtu mazāk. Līdz ar to tās domas starpības par finansējumu, kas notika šogad, kā daļa no papildus finansējumu, ko saņem ģimenes ārsts gadā pēdējā 3-4 mēnesi, tas bija saistīts ar to, ka viņi ir jāatzvana to vairāki 100 tūkstoši cilvēku, kur nav bijuši pie ģimenes ārsta. Un tas darba tika izdarīt. Līdz ar to ģimenes ārsti domā, ka tā summa, kas bija šogad, ir jāturpina uz priekšu. Līdz ar to viņi arī rēķina, ka viņiem ir samazinās nākamā gada. Pēc būtības tas maksājums ģimenes ārsti tiešām nav nepietieks. Un mums nepieciešams viņu paaugstināt. Tāpēc es gribētu, lai mēs sēdēsim kopā un strādāt šomēnes. Līdz ar to es aicināju piekdienu, kad es biju pie Latvijas ģimenes ārstu asociācijā kopsapulce, ka mēs izveidosim operatīva grupa šomēnes pastrādāt, lai janvāri var uzrakstīt ziņojumu ministra kabinetu un iesniegt februāri, un tāpēc ir papildus finansējumi būs, es ceru, no mārta vai aprīli ar nosacījumu, ka katru gadu finansējumu jābūt papildus primārā aprūpē, bet jābūt skaidrā vīzija, uz kura pusi mēs ejam. Mēs nevaram vienkārši pazemot ģimenes ārstu ar to, ka viņš tirgo kaut kādu precējā. Nu, piemēram, vakcinēt, par to jāmaksā. Pārbaudīt kaut ko, par to jāmaksā. Sanāk, ka ir tā, ka cena rādi, ka veikals, jā. Tā nav jābūt. Ģimenes ārstu praksē ir jābūt konkrētu finansējums, un es kā pacienti eju pie man ģimenes ārstu, un viņš man dara visu, un viņš saņem adekvātu naudu par to. Ne par katru lietu ir jāatskaita. Līdz ar to kvalitāte ir arī jābūt skaidri. Manuprāt, tur ir jābūt citā veidā kvalitātes kritērija. Tas ir kaut stāsts par kvalitātes kritēriju, par izmēramību un vienādošanu, vienādu piemērošanu. Jā, un tieši tā mēs redzam tagad, ka katru ģimenes ārstu bija šī strādā citādāk. Lauku ģimenes ārsts viņam ir grūtāk darbs, pilsētā citādāk. Mēs nevaram dabūt jaunu
jauni ārsti uz ārpus Rīga, tāpēc viņi vajag arī motivēt, vajag arī varbūt maksā vairāk nedaudz. Mēs redzam, ka tur tā sistēma ir nestrādā vienmierīgi, un neviens nav apmierināts. Kamēr nav šī kvalitātes kritērija, tikmēr tas, ka jūs teicāt, varbūt tas modelis par kaut ko konkrētu samaksā kā biznesā, tad tas varbūt arī tas viss pārskatāmākais. It kā ir tāds kritērija, bet tā kritērija ir tik sarežģītas, ka nevar arī izpildīt pilnīgi. Jo manuprāt, kritērija ir tāds, kad mums uzņemšana nodeva ir mazāk cilvēki, jo patreiz no katru 100 ir 60 uzņemšana nodeva neiestājas slimnīcas, iet atpakaļ mājās. Otrais ir preventīvi profilakse. Ja būtu ļoti labi strādā tā sistēma, tad mēs atklāsim slimības laicīgi. Un trešais noteikti, ja slimniekiem ar hroniskām slimībām viņi nevajadzētu būt bieži slimnīcā, otrādi jābūt aprūpēt mājās. Tāpēc ģimenes nav kapacitāte viņam, nav pietukši finansējumi, līdz ar to nevar izpildīt savu darbu. Un te ir tā kritērija galvenais, ne papīra rakstīšana un laiku tērēšanas. Es nedaudz vēl pie zālēm gribētu atgriezties pie zāļu cenām. Jūs pieminējāt, ka sadarbība ar nozari ir optimistiskāka, vismaz iezīmēs nekā sākumā tas bija. Kā ir ar aptieku tīkliem pašiem? Vai tur arī tikpat laba sapratne un pretim nākšana par to, ka varētu šī uzsinojuma modelis? Jā, mums ir divas dalas. Mums ir lielas stiklas aptiekas, kur viņi vienkārši tādas izmaiņas nedaudz norījus, tā kā pieņem, ka tā būtu, un mēs neko nevaram mainīt, un viņi var vienkārši dzīvot citādāk. Un mums bija tikšanās ar farmācijas un aptiekas, kas dzīvo ārpus Rīga liela mērā, un viņam darbi ir tiešām sociāls nozīmīgs darbs, vairāk nekā Pelnijā. Līdz ar to mums ir ap 15% no aptiekas, vai varbūt bišķi mazāk, viņi individuāli mazas aptiekas farmacēt. Līdz ar to mēs turpināsim strādāt ar viņiem un mēģināsim kaut kādā veidā kompensēt un palīdzēt, lai viņu darbības turpinās. Bet noteikti tas darbs, ko mēs tagad sākam darīt, un sākot īstenībā ar janvāri, mēs iesaistīsim nozari ļoti būtiski, īpaši arī mazas aptiekas organizācijas, bet gribam, lai Latvijas iedzīvotāji būtu apmierināti. Es gribētu, lai cilvēki var nopirkt savu medikamentu un laicīgi dzert zāles. Bet kādā otrajā pusē tikai to varētu sajust? Jā, tāpēc mēs tagad informēt ziņojam, un mums ir vajag ministrs kabineta grozījums noteikumu, mums vajadzētu arī dot laiku nozare, dot laiku NVD, lai sagatavos sistēmas, bet mēs ejam ļoti, ļoti strauji uz priekšu. Bet vai ir kāds lauciņš veselības nozarē, kur nevajadzētu būt teorētiski vismaz sūdzībām par naudas trūkumu, ja mēs vēl atgriežamies pie budžeta jautājumu, jo skaidrs, ka vienmēr arī par pašu budžetu runājot ir prioritāts, kā mēs teicām, tas nozīmē savukārt, ka kādam tiek mazāk, kā ir ar veselības nozari, kas ir tās prioritātes, kam tad vajadzētu būt vislabi? Mums ir, es domāju, ka prioritāte nākotnē ir jāturpina domāt gan par onkoloģijas, gan arī par mātes un bērnu veselību, gan arī par mentāla vai psihiskas veselību. Tur šogad nākamā gada budžeta ir prioritāte, un tā arī turpmāk būs, un tur nav nepietiks. Jāturpina. Ja kāds ir ļoti apmierināts, es domāju, kopumā veselības aprūpes sistēma nekad neviens, diemžēl, neviena asociācija vai neviena nozare nebūtu apmierināta. Vienmēr ir jāiet tālāk uz priekšu, un līdz ar to finansējumu vienmēr būtu vajadzīgi. Arī, ja mēs tiksim pie optimāli, kā pasaulē vai Eiropā vidē, mums vienmēr ir jādomā, ka medicīna ir dārgā un modernizācija arī mums maksā dārgi un jārūpējas par mūsu iedzīvotājiem. Lai tiešām soli pa solim izdodas šo ilgu laiku nepietiekam finansēto nozari uz tādiem stabiliem pilāriem uzlikt un pilnveidot. Paldies, ka radāt laiku būt pie mums šorīt. Paldies par sarunu. Paldies. Klausām savu mēriju veselības ministrs, un, protams, ka ir dažādas jomas un apakšnozars medicīnā, kā mēs zinām, tie paši reto slimību pacienti vai onkoloģijas nozari, kur ir dažādas vajadzības, par kurām arī nemazums rūpju un arī jāvēlt uzmanības, bet tieši tāpēc arī par to runājam, stāstam un mēģinam arī aktualizēt. Bet jau šajā brīdī Ilze ir gatava. Citas rūpes ir par to, kādi laikapstākļi ārā. Pastāstīt par sniegiem un saliem.